Es tagad jums lasīšu dažus dzejoļus no savas pēdējās grāmatas, kuru es uzrakstīju pērngad, un kurā saucās grāmata Gundagai. To inspirēja māksliniece Gundaga muzikante, kurā arī ir, man liekas, šī gada nominanta. Jā, arī Gundaga ir nominanta pulkā, tāpat kā Pēters Brūvers piezīmēsim. Jā, un šajā grāmatā, tāpat tās kā iepriekšējā, mani paša dzejoļi mīsies ar tulkojumiem no dažādām citām valodām. Zīlīte, Žubīte un kapteinis Džeks. Zīlīte, Žubīte, kur tavi bērniņi? Ir jādublinā tur mani bērniņi. Ko tavi bērniņi ir jādara? Pie īru velna, naudiņu pelna. Ko tavi bērni ar naudiņu darīs? Ar naudiņu viņi uz veikalu ies. Ko tavi bērni veikala pirks? Cirīti, zāģīti, daudz spožu nagliņu. Ko viņi zāģēs, ko viņi naglos? Jūrjas krastā sev mājiņu būvēs. Kas tajā viņu mājiņā dzīvos? Vecais kapteinis Džeks, tas viņā dzīvos. Ko kapteinis Džeks taviem bērniņiem darīs? Kapteinis Džeks viņiem pasaka stāstīs par tālām jūrjām, par svešām zemēm, par citiem ļaudīm, par Indiju, par Ķīnu, par Taizemi, par Krieviju un mistisko Kurzemi. Es latvieši. Es esmu dzimis Īrijā. Bet kāpēc vārds man Jānis? Tas laikam tāpēc, lai tu neaizmirstu, ka esi latvietis un nevis īrs vai spānis un pat ne indiānis. Es skolā eju Anglijā. Man draugi vaicā, kāpēc Ieva ir mans vārds. Tas tāpēc, ka pie Gaujas, pie skaistās Latviju upes, tev vecmāmuļai šūpulis bija kārts. Es esmu dzimis Amerikā. Bet kāpēc vecāki man vārdā Vestards lika? Varbūt tas tāpēc, ka reiz senos laikos Tērvetē bija senajiem zemgaļiem tāds drosmīgs ķēniņš, kurš iebrucējiem trūkties lika. Bet es piedzimu tālā Ķīnā, un visi Ķīnas bērni brīnās, kāpēc man vārds tāds savāds. Jā, tas tāpēc, ka tu, latviete, un Jāņus brauksi līgot uz pilsētu, kas saucas Rīga. Turciskais kaķis. Mūsu kāpnēs dzīvo Jurka, kuļām kaķis vārdā Murka. Ķertas spēles un pat žurkas noķēris liek stikla burkās. Kad ir viena burka pilna, Murka liekas beidzot slīpi, un līdz naktī ērtās vilnī pīpē plaunu turku ūdens pīpi. Tiešām, pīpe šī nav lēta, dārga dāvana no turka, tikko tā ir izpīpēta, turciski sāk ņaudēt Murka. Turciski sāk zīvis prasīt, turciski sāk pikti šķaudīt, un vien tiem, kam turku pases, turpmāk ļaušot sevi glaudīt. Nebaidi mūs, mazais Murka, tu, kas izskaties pēc turka, kurš mums medīs peles žurkas, tukšas stāv vēl 10 burkas. Triku meistars.
Treku meistars treku staisa, karstā dienā sniegu kaisa, īlenu smāk noslēpt maisā, līdz ar putniem celties gaisā. Treku meistars treku zina, neticamo izmēģina, liek, lai uzzied pūcei aste, zilonis slēpj kurpju kastē. Treku meistars treku staisa, skrien pa virvu augstu gaisā, piedavām vēl turvis galvas, 10 kilogramu skalvas. Treku meistars daudz ko prot, tikai acis mirkšinot, nakti pārvērš viņš par dienu, vasaru par bargu ziemu, prot viņš arī lauvas rīklē iebāst savu gudro galvu un pēc tam to izvilkt. Diemžēl šoreiz neizdevās. Lauva arī daudz ko prot, samācījis medijot. Prot ar pūlēm visai mazām noķert zaķu stirnu skazas, balvā gūstot savu daļu, svaigu nebojātu gaļu. Bet vislielākā tam balva nokost pārāk gudras galvas, gadu šau. Darījums. Aizeju līdz lauka malai, ko es redzu tur? Vārna, tupu staba gala, knābī, sieru, tur. Vārniņ, vārniņ, pacels pārniņ, sakvien vārdiņ, saki krā! Vārna neliekas nezīnis, ipa netpakust, ne tā saka kādu vārdu, ne tā taisā zust. Vārniņ, vārniņ, došu tev naudiņ, pēc sev autiņ, saki krā! Vārnai gribas manu naudiņu, vārnai vajag jaunu autiņu, vārna saka krā! Izmet sieru, dabū naudu, nopērt jaunu, nopērt baltu, nopērt glaunu, nopērt lielu. Mutautiņu. Garda siera paēdies, eju mājā, es pa lauku, tikām vārna mut. Tautiņā lielo knābis lauka. Vārniņ, vārniņ, pacels pārniņ, saki vien vārniņ, saki krā. Čigānu bērni, čigānu tautas dziesmi. Tur, kur lielas teltis slējas, čigānu bērni dzied un smējas. Lielākie un mazulīši, visi viņi melnacīši. Tur ir frinka, tur ir zurka, tur ir lāzo, tur ir ģurka, tur ir juļča, tur ir raika, arī čamba un margaika. Vieni lēkā, citi skrei, vieni dzied, bet citi dej, vieni sēd un žāvājas, citi brēcot izplūcas. Rau, pa taku, mamma nāk, visi bērni tūlī klāt, mammuk, mammuk, parādi, ko no ciema pārnesi. Te būs speķa gabaliņš, melnas maizes riecieniņš, drusku piena, piedevām vairāk gaģo nedeva. Gaģo, tas ir svešinieks. Tagad aši zarus vāksim, uguns kuru kurināsim, vistas zupu vārīsim un līdz gausai ēdīsim. Bērni apkārt katlam sēd, brīdi rātni dzēru un ēd. Tad tie mammu sabučo, atkal dzēju un uzdejo. Tur ir frinka, tur ir zurka, tur ir lāzo, tur ir ģurka, tur ir juļča, tur ir raika, arī čamba un margaika. Un tagad lēšu tautas dziesma. Vecmama un āzītis. Mums arī līdzīga. Vecmama veda āzi uz tirgu. Vei, vei, džum, džum, āzi uz tirgu, daveda āzīti līdz krogus durvīm. Vei, vei, džum, džum, līdz krogus durvīm, piesēja āzīti piesēta smieta. Vei, vei, džum, džum, piesēta smieta, pati iegāja kroģelī iekšā. Vei, vei, džum, džum, kroģēlī iekšā,
Iznācam vecmamma no krogu sara, vei, vei, džum, džum, no krogu sara. Iznāca ārā, āzīša nava, vei, vei, džum, džum, āzīša nava. Kāja tad vecmamma raudot pa ceļu, vei, vei, džum, džum, raudot pa ceļu. Satika vecmamma trīs brangus vilkus, vei, vei, džum, džum, trīs brangus vilkus. Ai, jūs trīs vilki, trīs pelēcīši, vei, vei, džum, džum, trīs pelēcīši. Vai nemanījāt āzīti manu, vei, vei, džum, džum, āzīti manu. Pirmais pelēcis kratīja galvu, vei, vei, džum, džum, kratīja galvu. Otrais pelēcis saboza spalvu, vei, vei, džum, džum, saboza spalvu. Trešais ateica uz kalna ragi, vei, vei, džum, džum, uz kalna ragi. Uz kalna ragi, zem kalna nagi, vei, vei, džum, džum, zem kalna nagi. Krievu klasiķis, bērnu klasiķis Daniels Harms, tas jautrais Večukiņš. Dzīvo jāreiz Večukiņš auguma kā sprīdis. Smējās rītā vakarā, smējās katru brīdi. Ha, ha, o, he, he, hi, hi, un buh, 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 un bebe, dziņ, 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 un juh, oh. Dundurs pāri pārlaidās, dūcot maten pikti, Večuks traki pārbijās, tomēr smējās dikti. Hi, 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 un ha, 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 ho, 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 hoi, hoi, he, he, un ha, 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 un ho, ho, hoi, hoi. Zirneklis tad izlīda, briesmīgs virsū skrēja, Večuks zālē nogāzas, un cik spēka smēja. Ki, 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 un ha, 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 ho, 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 un buh, buh, hoi, vairs bērni nevaru, vairāk nevaru, uh, tomēr varu vēl vienu. Nu, pēdējais ir restorāna. Nezinu, mums šodien arī būs restorāns, vai ne? Nu, bet tas tāds restorāns krīzes laikos. Labdien! Kā iet? Labi. Ko šodien ēdīsiet? Krabi. Šodien krabju nav. Šodien ir ķiploku diena. Un cita ēdiena neviena. Vēl ir ar gaisu pildīti baklažāni. Nu, tos piedāvājāt kaimiņu Jānim. Vēl ir varžu stilbiņu zupa. Gaiet pupās. Pupu nav, bet ir žāvētas liekas. Vai būtu man par kurmi jāizliekas, ko? Nu tad ņemiet vārītas žurku astītes ar svaigu pagraba smaku. Nu tas nu būtu par traku. Ir arī kaltēti importa tarakāni palēto. Jūs turat man arī aptaurēto. Gribu līdaku zupu. Līdakas vēl pald upē. Nu, bet kur ir Daugavas sāmi? Vai dzirdat sāmi? Sāmi, cienītais, šo sezonu nav noķerami. Toties ūdens blusas ir saķertas gānā. Ūdens blusas, manā koņi, to klausoties vien man jau uzmeta zosu āda. Jūs esat ļoti cimperlīgs. Mums ir saglabājies kurkuļu galērts no aizpērnā gada. Domājat, es esmu galīgi pie bada? Nu, nu īpašiem viesiem mēs piedāvājām dzīvas čūskas, tas arī viss. Paldies, jūtos jau paēdis.